Bērskalieta Meldra Gailāne jau no 14 gadu vecuma raksta dzeju, kas publicēta dažādos izdevumos, taču pašas pirmā grāmata ir tieši pasaku – Mikijs un viņa draugi, kas dienas gaismu ieraudzīja aizvadītā gada decembrī. Mazā Irba labprāt klausās mammas lasītās pasakas. Pārnākuši mājās abi draugi padzēra siltu tēju, un Marta jau gribēja sākt kaut ko darīt, kad Mikijs teica. Tēja ir jauka, ja visu dienu esi bijis laukā un nosals, vai ne, Marta? Jā, noteica Marta. Kamēr lielākā daļa cilvēku šogad pūkojās par ievilkušo ziemu, Meldras ģimenītei gluži kā saules stariņš parādījās Irbe Bārbala. Bet vai jūs jums vienmēr ir bijis tāda porlīcība, ka jūs jums vajag tādu krītnu pulceņu bārnu? Nu, es esmu to uzskatu pikritēju, ka bārni izaviela vecarkus. Un līdz ar to, ja jau visi ir mani izavielieši, tad kaut ko es jums varu snīgt, kaut kur es jums esmu vajadzēga. Mazajai knipai tāds pat neesi vārds, kā tai? Ar ordim arī ir interesanti. Man sākuma atnok vārds ir patom bārns. Un vārds Irbe Bārbala bija jau labu laiku. Irbe, un Bārbala ir vecmāmiņas vārds. Pasaku grāmatas aizsākumi meklējami 10 gadus senā vēsturē. Ar otro un trešo tās daļu autorē veicies raitāk. Tos ir izdevniecībā, vot izpīšanas stadijā, tad esmu tā. Lai gan rūpēs par bērnu pulciņu neatliek laika žēloties, daudz bērnu ģimenei atbalsts ir ļoti svarīgs. Ja mēs esam ļoti labi sociālais dienas pagastā, kas atbalsta, ja ko vajag vai droši vērstīs, palīdzās un īsacās, kur un kā, un cepuri nūstīšana ļoti labi strodo. Un, protams, arī mazās tētis atbalsta arī. Mazās tētis šobrīd ir orzmēs, jā? Jā, es strodoju orzmēs. Teikumi ir rati, bet katra tikšanās ir kā svētki. Daudz dara arī paši bērni. Lielākais palīgs mājas darbos ir vecākā meita Madara. Parasti daru visu, ko mamma lūdz izdarīt. Protams, citreiz sanāk ar nokavēšanos, bet vienmēr cenšos izdarīt, ko mamma prasa. Paklausīgi un izpalīdzīgi bērni noteikti ir vislabākā dāvanīka vienai māmiņai.